Kamēr ASV pie varas bija Bills Klintons, George Bush, Baraks Obama, Donalds Trumps un Joe Bidens, Krievijā tikai viens – Vladimirs Putins. Tā ir vara, kas ilgusi vairāk nekā 20 gadus un kurai gals aizvien nav redzams. Svētdien Krievija dosies pie vēlēšanu urnām ar jau zināmu balsojuma iznākumu. Vēlēšanās gribēja piedalīties arī mirušais, daudz ieskatā nogalinātais opozicionārs Aleksejs Navaļnijs. Viņa sieva Jūlija, kas apņēmusies vīra politisko cīņu turpināt, aicinājusi cilvēkus tik un tā doties uz vēlēšanu iecirkni un paust opozīciju Putinam. Nužno priti na učastak v один день. Atnāciet 17. martā tieši pulksten 12. Uz vēlēšanu iecirkni. Tā ir jūsu izvēle, ko darīt tālāk. Varat balsot par jebkuru kandidātu, izņemot Putinu, varat sabojāt biļetenu, varat ierakstīt tajā Navaļnija vārdu. Bet ja neredzat jēgu balsot, varat vienkārši atnākt, pastāvēt un doties mājās. Galvenais ir atnākt. Tā ir vienkārša un droša rīcība. Viņa nevar to aizliegt. Uz biļetena bez Putina ir vēl trīs kandidāti. Nikolais Haritonovs, 75 gadus vecais Krievijas parlamenta deputāts, ir komunistu virzītais kandidāts. Šis partijas kandidāti regulāri ieņem otrās vietas balsojumā, drošā attālumā no Putina rezultāta jau kopš viņa pirmajām vēlēšanām. 56 gadus vecais Leonīds Slutskis sevi pasniedz kā mirušā Krievijas politikas veterāna Vladimira Žirinovska iemiesotāju. Pretrietumnieciski noskaņotais ultranacionalistu partijas pārstāvis arī atbalsta Krievijas karu Ukrainā. Vladislavs Davankovs, vēl viens parlamenta deputāts, jaunākais no kandidātiem. 40 gadus vecais politiķis saņēmis vairākus valsts apbalvojumus, toskait no Putina. Kaut arī viņš atteicies Putina kritizēt, viņš izteicis vēlmi pēc pārmaiņām un jaunām sejām politikā. Viņu gatavi atbalstīt 5%. Divi kandidāti, kara kritiķi Boris Naģeždins un bijusī TV žurnāliste Jekaterina Duncova, no balotēšanās tika izslēgti, vēlēšanu komisijai aizbildinoties ar dažādiem pārkāpumiem. Viņus arī bija gatavi atbalstīt 5% vēlētāju, un lai arī tas nav daudz, viņu pretkara vērstā platforma, acīm redzot, Kremlī radīja bažas. Vēlēšanas tiek kūrētas arī nodrošinot viņam uzmanības monopolu medijos un izvēršot spiedienu pret kandidātiem un vēlētājiem. Arī pats vēlēšanu process ar katru gadu kļūst rafinētāks. Pagājušo nedēļu no kāda valsts uzņēmuma nopludinātiem dokumentiem kļuva skaidrs, ka Putina partija izveidojusi jaunu sistēmu, kā vēlēšanās piespiest piedalīties valsts sektorā strādājošos. Par to ziņoja Krievijā aizliegtais neatkarīgais vēlēšanu uzraugs Golos. Schēma paredz, ka darbiniekiem uz mobilo tālruni tiks nosūtīts links, kuru jāatver ierodoties vēlēšanu iecirknī un kas ar ģeolokācijas palīdzību pārbaudīs viņu atrašanās vietu. Lai gan viņiem netiek dots rīkojums balsot par Putinu, lielākā daļa valsts sektorā strādājošo to uzskata par savu pienākumu un šis ir veids, kā celt vēlētāju aktivitāti. Un tieši tā vienmēr bijusi Putina vājā vieta. Vēlētāju izvēli var ietekmēt dažādos veidos, bet vēlētājiem pirmām kārtām ir jāatnāk nobalsot. Vienlaikus Putinam ir arī savs pamata elektorāts, kuru nav īpaši jāpārliecina, norāda opozīcijas laikraksta Novaja Gazeta bijušais redaktors. Nav taisnība, ka Putinam nav atbalsta un ka visa panākusi propaganda. Viņam ir savs kodola elektorāts. Tie ir seniori, kādi 30 miljonu cilvēku vecumā virs 65 gadiem. 80% no viņiem balso par Putinu neatkarīgi no tā, ko viņš dara. Un otra grupa – jaunā militārā buržuāzija. Tā ir vidusšķira, bruņotie cilvēki, kas strādā policijā, armijā, dienestos. Tādu ir 3,5–4 miljoni un kopā ar savām ģimenēm tie veido kādus 20 miljonus. Pēc neatkarīgā aptauju veicēja Levada centra datiem Putinu atbalsta vairāk nekā 80% Krievijas pilsoņu. Un šis atbalsts kopš iebrukuma Ukrainā ir audzis. Ekspertu ieskatā šie skaitļi gan pilnībā neataino realitāti, jo autoritārā valstī izmērīt patieso tautas noskaņojumu ir grūti. Daudzi aptaujās atbild tā, kā to no viņiem sagaida. Līdzīgi arī ar pašu balsojumu. Bijušais Putina runu autors tagad politiski
politikas analītiķis norāda, ka bieži vien cilvēki balso par Putinu ar nolemtības garu. Par viņu balso, jo zina, ka tāpat uzvarēs. Cilvēki negrib būt zaudētāji nometnē. Tā ir bieži sastopama motivācija, ko redzam fokus grupās. Tā, protams, ir negatīva motivācija. Tai nav ticības rītdienai. В ней нет веры в завтрашний день.